Vai tu esi sastapis nekārtību savā apkārtnē, savā dzīvē? Vai ap tevi ir nekārtība, vai tevī? Šodien izmantosim Jeffa Wallinga domas. Jeffs Wallings kādreiz bija Mission Viejo Kristu draudzes mācītājs, tad Providence Road Kristu draudzes mācītājs. Tagad viņš strādā Pepperdinas Universitātes Office of Church Relations. Jeffam ir YouTube kanāls Jeff Walling. Priecīgus Ziemassvētkus! Kā tas ir angliski? Merry Christmas! Merry Christmas. Tas ir priecīgus vai jautrus Ziemassvētkus. Bet Jeffs Wallings piedāvā Messy Christmas. 2 R tiek aizstāti ar 2 S burtiem. Tas ir nekārtīgus Ziemassvētkus. Jeffs Wallings stāsta par gadījumu Ziemassvētku laikā viņa dienās Ziemeļkarolīnas štatā, kur atrodas Providence Road Kristus draudze. Sieva bija izlikusi tītaru atkausēšanai uz galda terasē, mājas pagalmā, terasē, kas norobežota no pārējā pagalma. Sievai bija daudz ēdiena uz galda, tas ir uz virtuves saliņas, virtuves vidū. Pēkšņi atskanēja troksnis. Jeffs, brīnīdamies, kas varēja izraisīt tādu troksni, konstatēja, ka ģimenes taksis bija norāvis tītaru no galda un sācis šo jēlu gaļu ēst. Takša vēders jau karājās līdz grīdai. Jeffs zvanīja vetārstam, ko pazina no draudzes, un jautāja, ko darīt. Vetārs teica, lai taksim iedod 1 teikaroti ūdeņraža peroksīda. Virtuvē ģimenes sunim iedeva ūdeņraža peroksīdu. Pirms viņi spēja iznest taksi pagalmā, sunītis, kas tika turēts ģimenes locekļa rokās, sāka vemt kā lielgabals. Uz ēdiena, uz virtuves galda un citur virtuvē. Sunītis izdzīvoja, taču lūk kāda nekārtība Ziemassvētkos. Nekārtīgus Ziemassvētkos, tāpat kā nekārtīgas ir mūsu dzīves, nekārtīgi bija pirmie Ziemassvētki. Dievs ir kārtības Dievs. Pāvila 1. vēstule korintiešiem, 14. nodaļa, 33. pants. Bet valda nekārtības vidū. Uz zemes ir liela nekārtība. Arī mūsu dzīvēs. Droši vien katrs šeit ir redzējis daudz Ziemassvētku kartiņu. Arī kartiņas, kur ir attēlota Jēzus piedzimšana. Gani, kas pilni ar izbrīnu. Jāzeps, Marija un kas tur vēl. Spīdošs zīdainis Jēzus. Bet vai tā ir patiesība? Jā, es ticu, ka Bībele stāsta patiesību, bet vai tas, kas attēlots šajās bildēs, ir tas, ko Bībele māca? Jeffs stāsta par kādu, kas teica, ka, ja taviem bērniem kristietība šķiet garlaicīga, tad tu noteikti stāsti viņiem nepareizo stāstu. Stāsts par Jēzu Kristu nav garlaicīgs. Jēzus bija polarizējoša un spēcīga personība savā dienā un sekājošajos gadsimtos, arī mūsu gadsimtā. Jēzus vārdi esošajai varai bija un ir radikāli un izaicinoši. Jēzus ir draugs izstumtai ļaužu masai. Viņš stāvēja ārpus valdošām aprindām un meta patiesības akmeņus, kas sagrāva aizsprieduma un augstprātības sienas. Jēzus ir radikāls nekārtības radītājs. Bet šī patiesība nevarētu pārsteigt tos, kas ir dzirdējuši stāstu par Jēzus piedzimšanu, tā, kā tas īstenībā notika. Mateja evangēlijā 1. nodaļas 18. un 19. pantā rakstīts, bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā,
kad viņa māte Marija bija sadarināta ar Jāzepu, notika, pirms tie nāca kopā, ka viņa kļuva grūta no Svētā gara, bet Jāzeps, viņas vīrs, būdams taisns un negribēdams viņai darīt kaunu, taisījās viņu slepeni atstāt. Džefs norāda, ka Jēzus sāka izraisīt nekārtību pirms savas piedzimšanas. Marija, kas nepieteicās darbam būt Jēzus mātei, bija jāpaziņo Jāzepam, ka viņa bija citādāka jaunava, nekā viņš bija gaidījies. Kā izskaidrot Jāzepam un citiem, ka Dievs ir atbildīgs par šo grūtniecību? Un ko Jāzeps domāja? To var saskatīt vārdos, būdams taisnis un negribēdams viņai darīt kaunu, taisījās viņu slepeni atstāt. Tā ir pirmā reize, kad Bībelē parādās šķiršanās. Šķiet viņš neticēja, ka Marija grūta no Svētā gara. Jāzeps drīzāk domāja, man ir vajadzīgs jurists. Vai esi kādreiz redzējis Ziemassvētku kartiņu, kur Jāzeps sēž pie galda ar juristu, domājot, kā atkritīties no Jēzus mātes? Eņģelim bija jārunā ar Jāzepu, un tad sākās aprunāšana gadiem ilgi. Ciematiem ir laba atmiņa. 3 dekādas vēlāk, kad nācerieši noraidīs Jēzu kā mesiju, ciemata ļaudis Jēzu sauks Marijas dēls. Varam tikai iedomāties, kādas runas klīda par Mariju un Jēzu. Tad Lūka piebiedroja stāstam. Jēzus nepiedzims pilī. Lūkas evangēlija 2. nodaļas 6. un 7. pantā rakstīts, un tiem turpat esot, viņai laiks pienāca dzemdēt, un viņai piedzima pirmdzimtais dēls, un viņa to ietina autiņos un lika silē, jo tiem citur nebija vietas tai mājoklī. Realitāte Ziemassvētku kartiņās ir tik sagrozīta, ka skandāls un kauns ir izsvītrots, un tagad sile pat mirdz. Kura māte vēlotos dzemdēt bērnu kūtī? Kurš tēvs ar pašcieņu to atļautu? Mīļā, slimnīca ir par dārgu, taču mums ir pieejama autoremonta darbnīcas telpas. Pēc gara ceļojuma Jāzeps centās atrast normālu naktsvietu ģimenei, bet ģimene ir bezpaņupnieki. Labas ziņas, mīļā, mums ir atļauts pārnakšņot pie dzīvniekiem. Mūsu mazulim noteikti būs vieta šajā silē. Jūs, mātes, iedomājieties, ka jums pasaka, ka būs jādzemdē slimnīcas stāvvietā bez ārsta un medmāsas, jo nav vietas slimnīcā. Un vai esi kādreiz bijis kūtī? Kāds aromāts? Tie nebija multfilmu dzīvnieki, tie smirdēja. Un jaunpiedzimušo Jēzu ievieto silē, kur dzīvniekus baro. Iedomājies, ka apciemo pāri, kuriem nesen piedzimies bērns. Māte saka, ka ir laiks bērniņam čuča. Tad māte gulda bērnu neizmazgātā suņa bļodā. Varbūt tu piedāvātu palīdzēt nopirkt bērnu gultiņu. Kāds bārdaks! Visuma valdnieks ienāk mūsu pasaulē, bet viņam nav rezervētas vietas. Bet ir vēl. Greizsirdīgs ķēniņš vēlās nogalināt Jēzu, tik daudz, ka ļoti daudz bērnu mirst. Kādi Ziemassvētki valdīja šajās mājās? Slepkavošana, Sīrijas Ziemassvētki. Tajā laikā Jēzus ģimene aizbēg uz Ēģipti. No paša sākuma Jēzus dzīve pieskārās visnabadzīgākajiem ļaudīm.
visnicinātākajiem cilvēkiem, vissamaitātākajām vietām šajā pasaulē. Ap Jēzus dzimšanu ir skandāls, nabadzība un vardarbība. Mazais Jēzus ar apšaubāmu ciltskoku ir bezpajumtnieks. Jēzus izraisa vairākas sāpes saviem cilvēkiem viņa pirmajos dzīves gados nekā citi bērni visu savu dzīvi. Mazais Jēzus ir ar apšaubāmu ciltskoku. Piemēram, Mateja evangēlija 1. nodaļas 3. pantā ir minēta Tamāra. Es aicinu iepazīt to, kas teikts par viņu un viņas vīra tēvu Jūdu 1. Mūzes grāmatas 38. nodaļā. Vienā brīdī Tamāra tēlo prostitūtu, kura rezultātā viņa kļūst grūta no Jūda. Mateja evangēlijā 1. nodaļas 5. pantā ir minēta prostitūta Rahaba, bet kas ticībā palīdzēja Izraēlas spiegiem. Mateja evangēlijā 1. nodaļas 6. pantā ir minēta Batšeba, bet ne pēc vārda, bet kā Ūrijas sieva. Dāvids pārkāpa laulību ar Batšebu un bija atbildīgs par viņas vīra nāvi. Nomirs ieņemtais bērns, bet vēlāk Dāvida laulībā ar Batšebu piedzims Salamans. Vai to mēs redzam attēlotu Ziemassvētku kartiņās? Nē, bet mums tas jāsaprot. Tā Dievs ienāca pasaulē. Kādēļ? Lai neviens nedomātu, ka ir pārāk nabadzīgs, pārāk zems, pārāk sadauzīta, pārāk samaitāts, pārāk vientuļa, pārāk vecs, pārāk vārga, pārāk nekārtīgs, lai Dievs viņu negribētu. Lai neviens kristietis nedomā, ka nav labs svētīts kristietis tikai tāpēc, ka ap viņu ir nekārtība. Varbūt, ja mēs precīzāk mācītu par Jēzus piedzimšanu, cilvēkiem būtu lielāka interese par Jēzu, arī bērniem. Varbūt, ja būtu mazāk oreolu un vairāk smakas, sviedru, asaru un vilšanās, Jēzus ienākšana pasaulē bardakā spēcīgāk uzrunātu cilvēku viņu bardakā. Ja mēs atļautu Kristus dzimšanas stāstam iemiesoties, tad varbūt cilvēki, kuri nejūtas cienīgi atnākt uz dievkalpojumu, tomēr atnāktu. Nekārtīgus Ziemassvētkus. Es aicinu jebkuru, kas nav vēl kļuvis par kristieti, to izdarīt Bībeles noteiktajā veidā, tā saņemot grēku piedošanu un svēto garu. Skaties lūdzu rakstu Patiesība par jūsu pestīšanu draudzes mājaslapā. Vai video Evangēlijs Labā vēsts YouTube kanālā Mācītājs Viktors. Lai Dievs tevi pasargā, lai Dievs tevi bagātīgi svētī.